Nu ko, labdien! Šodien nedaudz parunāsim par āķiem. Tieši par āķu formām. Kā piemēru paņemšu, ka macu āķis, jo te viņi vislielākais sortiments, kaut arī ir Owners, Mustats, Flagmans, kādas tikai firmas āķi nav. Bet runāsim par Komatsu. Mūžīgais jautājums. Kādu āķi izvēlēties kaut kādai vienai, otrai, trešai makšķerēšanai, kaut kādai konkrētai zivī. Te es noliku priekšā tos klasiskākos, kas ir, tur formu dažādība, protams, ir variants, citam šis te liekums ir platāks, citam mazāks, bet ir āķis dalām tā, tas ir klasika. Tāds, kā mēs parasti zīmējam, ja mums prasa uzzīmē āķi, tad mēs uzzīmēsim visticamāk, ka šitā te āķi klasika. Lēzens liekums, vidēji resna drāts, vidējs garš kātiņš, tāds āķis klasiskais. Patiesībā uz tādu te var likt gan baltos stārpus, gan slieciņas, praktiski jebkuru stārpus. Bet sanāk tā, kad šitai formai, ja mēs uzliekam nelielu kumosiņu, tad visi tā esma karāsies te. Tas liekums ir te zemākā vieta, liekumam ir šeit. Ja? Un sanāk, ka mums līdz spicītei ir diezgan liels spici, mēs, kā mēs zinām, neslēpjam makšķerējot. Ja? Un tad sanāk, kad uzliekam šitā numuru 10, ja mēs uzliekam 2-3 baltos, viņi noslīd uz šejienu uz leju, un te mums diezgan tāda gara sanāk, tāds bieži vien zivs jūt kaut ko dīvainu, aizdomīgi paliek, un tāpēc viņa var nepaņemt līdz galam. Tāpēc, ja mēs lietojam baltos stārpus, lietojam mazas ēsmas, tārpiņas, tieši tur motilītes, vēl kaut kāds 1 baltais, 2 baltie, tad labāk izvēlēties šādu te formu. Šitādu te forma, raunda forma, jo, redzat, kad ir liekums bikki savādāks. Reku, viņš iet, un zemākais punkts ir tieši šeit. Un paliek līdz spicītei tāds, pavisam neliela daļiņa. Ja, un tad šitien uzliekot vienu balto, to spicīti zivs pat var neieraudzīt. Tas ir viens. Otrs, tas ir tīri no ēsmām. Otrs, kāpēc, teiksim, šie āķi pat ir tādām breiksim, karūsai, praktiski ēsmām, spēcīgām lielām zivīm, bet kuras mēs ķeram uz stārpiem, uz nelielām ēsmām, tāda forma ir labāka nekā klasika. Jo klasika pie vienādas drāts resnuma, jo resnāka drāts, jo āķis ir smagāks, jo zivs viņu ātrāk var sajust, ja, tāpēc mēs vienmēr cenšamies izvēlēties tāds, nepārāk resna izmēra drāti āķim. Ja, tad pie vienādas drāts resnuma, āķi drāts resnuma, šāda te forma būs izturīgāka, viņu mazāk atlieks, jo te ir asais liekums. Šis te lēzenais ieķersies pēc kaut kādu kaulu zivtiņai, ieķersies lūpā āķis, un viņu pie lielākas slodzes viņš palieksies ātrāk vaļā. Šī te forma turēs zivi daudz labāk. Reku šitā vai tā ir tāda pat līdzīga, tikai jau lielāks liekums, jau lielāks āķis. Ja jūs meklējat labas formas āķi un negribat, lai jums kaut kur reiz par reizē atloc, tad izvēlieties šādas te platāk, šaurāk vienalga, bet ar tādu formu, kur ir tas asais liekums. Savukārt, ja mēs makšķerējam uz kukurūzu, mīklu, maizi un grūbu mannu, jebkuru tādu veidu ēsmām, ja, tad mums ļoti svarīgs ir šis te pirmām kārtām nedaudz resnāks āķis, jo tievais āķis tās mīkstās ēsmas griezīs vairāk. Jo tievāks āķis, jo viņš ātrāk griež, it kā viņš ir asāks, viņš ir jūtīgāks, viņš zivs mazāk jūt tievāko āķi, bet viņš arī pie lielākas slodzes ātrāk sagriež. Viņš bieži vien nostrādā tievais āķis kā žilete. Kā žilete, kā nazis sagriež gan zivs lūpu, gan ēsmu iemetienā pie stiprāka metiena. Tāpēc
mīklām, visām kukurūzēm, zirņiem, graudiem labāk izmantot lēzena liekuma, vidēji resnas vai resnas āķis. Kā parasti, ko sauc par karpāķiem, par karūsēm tādas izmanto. Ja, jo tajā te lēzenajā liekumā, ja, te labāk iesēžās tā ēsma uzsēžās uz tās drāts, viņa daudz labāk turās. Nu, un attiecīgi, tā kā ir resnāka drāts, tad arī zivtiņa tik ātri neatlocīs āķi vaļā. Tā kā it kā tas mums visiem tik ļoti pazīstamais un iecienītais klasiskās formas āķis, ja mēs tā skatāmies praktiskā makšķerēšana, tad tas ir viens no vismazāk izmantojumiem. Vai nu tad, kad jau sportā viņš izmanto diezgan daudz, ja viņš ir universāls, forma laba, viss pareizi. Bet tur ir ļoti stipri jāpaseko āķa drāts resnumam. Vēl viena lieta, ko bieži vien prasa, vai āķa spicītei jābūt ir novirzītai. Es teikšu, ka nē. Nu, ka viņa nedaudz spicīta tā kā uz sānu. Tas ir nekas, bet ja āķa spice stipri novirzīta stipri uz sānu pavirzīta, tas ir vairāk slikti nekā labi. Tas ir kaut kādiem atsevišķi ražotāji tur ar to tādas āķis ražo, un viņiem kaut kāda sava doma ir, bet praktiskā makšķerēšanā tas neko labu nedod. Šiem te visiem āķiem nekur spicīta ir tieši vai nedaudz pa nelielu grādu, nedaudz uz sānu novirzīti. Un šie āķi strādā un viss ir ļoti labi ar viņiem.